Kas ir ekonomikas burbuļi un kāpēc tie ir slikti? Ekonomikas burbuļi jeb nepamatoti augstas aktīvu cenas rodas nesabalansētā tautsaimniecībā. Tie veidojas tad, kad nesamierīgi pieejams finansējums vairo patēriņu, bet ne ražošanu. Krīzes laikā plīsa nekustamo īpašumu un būvniecības burbulis. Būvniecībā strādājušo skaits saruka teju uz pusi. Ekonomikas burbuļi ir slikti, jo agri vai vēlu tie plīst. Iemesls tam ir darba algas un reālā ražīguma pārāk lielā atšķirība. Kad ekonomikas burbuļi plīst, investīcijas, kas ieguldītas uzpūstajās nozarēs, zūd. Tā kā attīstība nav pamatota, uzpūstajā nozarē strādājošie masveidā zaudē darbu. Šobrīd Latvijas ekonomika attīstās sabalansēti. Jauna ekonomikas burbuļi neveidojas.